Piektdien, 11. jūnijā, sākās gatavošanās videoklipa filmēšanai. Piektdien tās pogas uztājas, jo toreiz jau nebija vai nu kaula, toreiz nu tā. Vai nu tad noņemsim nost, tā kā kāzās. Šajā dienā notika fotosesija un arī deju mēģinājums. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pirmdien vizāžists palīdzēja sagatavoties fotosesijai. Foto nodaļa strādāja pie kadrējuma izveides fotosesijai. Un mākslas nodaļa pina vainagus. Šajā dienā fotosesija norisinājās arī ārpus studijas, Dubrovina parkā. Otrdien tika sagatavots kadrējums videoklipam. Trešdien smilšu karjerā netālu no Līksnes sākās filmēšana. Bet pulkstens 12. Temperatūra pārsniedz vairāk kā 30 grādus un darbs tika pārtraukts. Mums no rīta bija neliela problēma ar to, ka neviens nezināja, kur braukt, bet tagad, domāju, viss būs kārtībā. Pēcpusdienā tajā pašā lokācijā komanda atsāka filmēšanu. 5 kameru na 1 zitājuši dronu. Gatavu? Šajā dienā video uzņemšana beidzās līdz ar saulrietu. Ceturtdien darbs tika turpināts citā lokācijā. Tepat Daugavpils apkārtnē. Vispārējais darbs bija montāžas nodaļas rokās. Gatavi! Videoklips tika veiksmīgi pabeigts līdz Līgo.
ka tēmis pāris celtas līgo, āda tāmī nosadurti līgo, līgo, izkap tēmī nosagriezti līgo, līgo, izkap tēmī nosagriezti līgo.